Jebāk, te ir augsti! Nav tur neviena. Tīstenība auga smuka seglas. Reku vēl. Reku vēl paķēlēs. Es zinu, plakus teritori, tur ir žogs. Bet tāpat piedera, zirdē. Laikam. Jū, noris tev ar mašumu un bombiem cīnīt. Vai tā... Ej, tu... Tā, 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 mašīna stārāk. Viņa ir tur. To man nevar redzēt. Ej, vēl. Es nevaru lamāties, tur šiem rādīšu domu. Tur ir mašīna. Wow, šo? Trau? Esmu cik daudz ir kontaktīgs. Ko es nāc? Tu esi tūs. Tu esi tūs. Tu esi tūs. Tu esi tūs. Skaties! Rūdī! Skaties arī, ne? Rūdī! Grgi!